Re, viss ēters ir te! Lielāko pārtikas cenu kāpumu piedzīvosim rudenī, tā prognozē nozares pārstāvi. Pēc viņu aplēsēm pārtikas cenas varētu pat dubultoties. Tikmēr Latvijas bankā tik lielu kāpumu neparedz, kaut arī piekrīt, ka Krievijas sāktais karš pret Ukrainu ievērojami bremzē ekonomikas attīstību un valdībai jāparedz mehānismi iedzīvotāji un arī uzņēmumu atbalstam. Plašāk stāsta Dāvids Fredenfelds. Pašreizējais pārtikas cenu sadārdzinājums skaidrojams ar energoresursu cenu kāpumu septembrī un oktobrī. Nozares pārstāvis skaidro, ka pašreizējie ražošanas sadārdzinājumi veikalu plauktos būs redzami tikai rudenī. Pārtikas cenas pamat pārtikas produktiem Latvijā, manuprāt, pieaugs no 50 līdz 100% pret pagājušā gada rudenes cenām. Un daļai no produktiem tas jau ir noticis šodien. No šodienas dīzeļdegviela tiek tirgot ar bio piejaukumu. Tas litru degvielas sadārdzina no 10 līdz 14 centiem. Viens no priekšlikumiem, kā novērst pārtikas cenu kāpumu, bija atteikšanās no šī piejaukuma. Latvijas bankā gan norāda, ka lielu labumu tas nedotu. Taču laika prognozes ir ļoti nenoteiktas gan enerģijai, gan pārtikai. Viss ir ļoti atkarīgs no tā, kā risināsies turpmāk šie notikumi Ukrainā. Pirmkārt jau tāpēc, ka Ukraina pati ir liels pārtikas piegādātājs Eiropai. Tomēr Latvijā mēs vairāk pārtiku saržojam nekā patērējam. Protams, šeit ir jautājums par to, kāda veida tā pārtika ir. Gluži uz divkārtēju cenu pieaugumu mēs tā kā neskatāmies. Šonadēļ Latvijas banka palielināja inflācijas prognozi šim gadam no 6,1% līdz 9,5%. Arī atteikšanās no akcijas lielu labumu nenastu. Pēc mūsu aprēķiniem samazinot akcijas nodokli līdz zemākam pieļaujamam līmenim, tā ietekmes kopējā inflācija būtu tikai 0,4%. Bankā norāda, ka pagājušajā gadā algu pieaugums bijis lielāks par inflāciju un arī šogad esot šādi novērojumi. Ekonomikas ministrijā uzsver, ka notiek darbs pie atbalsta mehānismiem uzņēmumiem un tiek plānoti atbalsta iedzīvotājiem, kuriem tie vajadzīgi visvairāk, piemēram, pensionāriem. Tādām vispārējām nodokļu atlaidēm neviens nav gatavs, un mēs arī, es domāju, katrs iedzīvotājs apzināmies, ka tie riski, kas ir mums, varētu teikt, izvēloties mazliet savādāku pārtikas grozi, ir daudz mazāk nekā tie riski, kas mums ir tepat tuvajā pierobežā. Kopumā šobrīd viss ir vienojušies par mērķētiem atbalstiem. Pēc ministrijas aplēsēm cenas kāps itin visam, un pirmdien plānots izskatīt iespējamos atbalsts mājsaimniecībām. Atbalsts enerģijas izdevumu sekšanai varētu saglabāties. Dāvids Frenenfelds, Aigars Kovaļevskis un Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.